apsveicam jūsu vārdiem. Braucam uz Valmieru, uz multiklubu. Pirmspēdējais koncerts. Jā, esam priecīgi. Un tā, un apsveicam vēlreiz jūsu vārdienā. Jā, nu, 1, 2, 3, un mēs ar Back to the Future kārā iekšā un atlidojam šo. Esam klāt Valmērā multiklubā, un tagad, jā, notiksies soundchecks. Tad mēs gardi paēdīsim, un tad mēs pustāsimies. Un tad mēs nogruši dosimies ar nodancotām kājiņām uz viesnīcu. Palēties! Aiziet! Koferis, kur liek iekšā mikrofons. Tajā mikrofona koferī ir tādi divi caurumi. Tajos divos caurumos tiek likts iekšā baterijas. Bet es tās baterijas apliku otrā galā. Ja tev interesē, tu var to apzīties šeit. Nav ļoti oriģināli, bet tajā pašā laikā citu, ko darīt, man arī nav ko. Es nezinu, kā man to justies. Pelnījis pāris laikus. No lielo.